Laikā, kad teju katras ģimenes īpašumā ir savs spēkrats, sendienās tik ierastie rati un ragavas pilsētniekiem kļuvuši par ekskluzīvu lietu. Taču, kā liecina vēstures arhīvs, Madonā savulaik bijusi pat sava Augusta Mazura ratu un ragavu darbnīca. 20. Gadu sākumā, tad, kad Madona vispār sāka attīstīties un nebija vēl pat pilsēta, miests bija. Viņš atnāca un šeit izvēlējās zemes gabalu, ko plānā vispār tas bija iezīmēts kā rūpniecisks zemes gabals. Un te šajā mājā, kas tagad tāda diezgan paplukusi rozā krāsā, iekārtoja ratu ragavu darbnīcu. Ēriks Īspēters Madonai tik vēsturiski nozīmīgajā ēkā dzīvo kopš 6 gadu vecuma. Lai arī māja jau 60. Gados tika pārbūvēta un pielāgota dzīvokļu vajadzībām, nostāsti par senatnes notikumiem ap šo ēku tomēr saglabājušies. Viņš atbrauca no Klondaikas ar zelta. Nu, un tad viņš gulēja zem tām divām priedēm, nebija te jau te vienas mājas, nebija purvs, tur jau tālāk purvs ir. Un tad viņš esot gulējis un pat un gājis uz, kas tas ir, nu, uz Madonas to visu un šito zemes gabalu nopircis. Ēkas otrajā stāvā līdz uzcelta lielā dzīvojamā māja Mazurs mitinājies pats, savukārt pirmais stāvs atvēlēts darbnīcas vajadzībām. Viņš ražoja tiešām ratus vasarai, ragavas ziemai. Cilvēks varbūt bez īpašas izglītības, bet ar tādu gana prasmīgu prātu, prasmīgām rokām, gudru prātu, sacīsim tā. Un viņš nu, Latvijai tam laikam tos transporta līdzekļus ražoja šeit apkārtnei gana labi. Laikam ejot mainījies arī darbnīcas status, taču ierasto vietu avotu un tagadējās Ezerielas stūrī tā nezaudējusi. Pēc kara šeit bija tāpat ratus ragavas taisība, bet tad tas bija Madonas rajona rūpkombināta pakļautībā. Tas vairs nebija Mazūra privātais uzņēmums. Mazurs tāpat strādāja, vienu laiku viņš pat bija priekšnieks, pēc tam viņš bija vienkārši škalējis. Informāciju par Mazura ratu darbnīcu pirms vairākā 7 gadiem muzeja arhīvos atradusi arī Madonas kultūras nama darbiniece Aija Špūre. Jau tolaik radusies ideja, izmantojot šos faktus, veidot saiknes starp vēsturi un tagadni. Šogad viņas sapnis piepildīsies, jo jūnija sākumā Madonā plānotas netradicionālo braucamo ratu sacensības. Protams, ka ideja pati par sevi par ratu sacensībām nav nekas jauns, tāpēc ka tādas ir Latvijā un nevienā varbūt pat vietā, bet manuprāt viss tiesīgāk un viss tā kā loģiskāk būtu līkot tur, kur ir ratu ragavu darbnīca bijusi. Ratu sacensības, ko organizē Madonas novada pašvaldība un kultūras nams, iesāksies ar parādi orķestra pavadībā, kam sekos mērošanās spēkiem vairākās grupās un distancēs. Kā uzsverēja, šoreiz uzvarai var līdzēt nevien vizuālais noformējums izdoma un originalitāte, bet arī tehniskā puse. Komisijā būs viens ārkārtīgi gudrs cilvēks, kas sapratīs, ja tur kāds knifiņš ir uztaisīts iekšā vai ļoti gudra doma ielikta, tad tas attiecīgi arī tiks novērtēts. Plašāka informācija atrodama Madonas noda mājaslapā. Vien jāpiebilst, ka dalība sacensībās ir bez maksas, jo pasākums tiek veidots pašu priekam, akcentējot pilsētas vēsturē esošos faktus.